Nameis tuvojas Rīgai. No rītdienas līdz svētdienai 22. septembrim visaptverošo valsts aizsardzības mācību Nameis aktīvā fāze norisināsies arī galvaspilsētā. Šajā laikā vairākās Rīgas apkaimēs notiks karavīru un militārās tehnikas pārvietošanās, bet ko tas nozīmē iedzīvotājiem, par to lūksim pastāstīt zemesardzes komandieru Kasparu Pudānu, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt. Labrīt, Pudānkungs. Jā, labrīt. Kas tad īsti šajās dienās, sākot no trešdienas, Rīgā notiks? Jā, Rīgas mācības daļa no kopējā namē, bet jā, šī nedēļa vairāk arī pirmai Rīgas brigādei no trešdienas līdz pat svētdienai. Mēs vairāk redzēsim karavīrus, zemesargas karavīrus Rīgas ielā pie Rīgas vietās pārvietojoties uz nodarbību vietām atsevišķas vietas, kur paredzēts ir izspēlēt gan dažādas konvencionālas scenārijas, gan atsevišķas incidentas. Nu, būs redzams lielāka kustība īpaši atsevišķās apkaimēs, kur mūsu pašu vienības atrodas un no turienes doties uz nodarbību vienām. Kurās apkaimēs? Mēs precīzāk informāciju, protams, būtu mūsu soctīklos vecēt, bet es pieminēšu Torņa kalnu, Āgens kalnu, tāpat arī Teiku un Čiekur kalnu, Sarkandaugavu. Tas ir apkaimis, caur kurām tad mēs paredzam darboties. Vienlaicīgi gan gribu nomierināt, ka nav paredzēts šajos pārvietojoties arī kaut kur veidot tiešām tādus posteņus, kas apturēs vai pilnībā nobloķēs satiksmi, bet skaidrs, ka pārvietojoties kolonām iespējami lēnāk varbūt arī satiksmes kustība būs. Bet tādi paši jau incidenti un mācību norise būs atsevišķās teritorijās, kas netraucēs iespējams iedzīvotāju pārvietošanos. Protams, izmantosim imitācijas un mācību munīciju un imitācijas līdzekļus, kas zinām troksni radīs, bet aicinu pat to nesatraukties, jo visa tiešām tā ir mācību munīcija, ko mēs ārpus poligoniem izmantojam un nerad nekādas briesmas iedzīvotājiem. Bet, ja ir šaubas kādas, tad vienmēr var vērsties uz mūsu norādītajiem soctīklos norādītajiem kontaktiem vai arī pie mūsu sadarbības partneriem, jo mācībās aktīvi iesaistīti gan valsts policija, pašvaldības policija, zinoši par to, kur mēs būsim, ko darīsim. Tā kā tas visaptvarošas aizsardzības mācības, tad daudzas arī citas, ieskaitot Rīgas pašvaldību, kur jau pirmdien tikās ar mūsu vienībām pārrunāt gan mācības scenāriju, gan reālo izspēli, gan arī vairākas slimnīcas tiks iespēlētas un iesaistītas, izmantojot iespēju vingrināt viņu procedūras. Ja jūs minējāt par satiksmes ierobežošanu, cik lielas un cik plašas tās varētu būt, un vai arī ir kaut kādas konkrētas diennakts stundas, kad ar to ir vairāk jārēķinās, nu, uz ko es domāju, lielākoties iedzīvotāji cer, lai tas nebūtu sastrēgums stundu laikā? Precīzi nebūs, jo, kā teicu, nav lielas grupas, tās būs vairākas dažādas apakšvienības, kas dosies pa dažādiem maršrutiem. Bet, kā minēja, nav paredzēts, ka pārvietojoties mēs kaut kur apstājamies un nostādinam visu satiksmi. Kaut gan, protams, ir iespējami nedaudz lēnāka kustība atsevišķās vietās, kur mēs pārvietosimies. Jā, jūs minējāt, ka, nu, protams, mācības sastādāja tie ir arī dažādi scenāri izspēle, kas saistīta ar dažādiem trokšiem, mācību, munīcijas sprādzieniem, aviācijas paraldējumiem. Šī darbošanās būs galvenokārt pa dienu vai iedzīvotājiem, ridziniekiem, tajās apkaimēs jārēķinās arī ar to, ka naktsmiers varētu būt traucēts daļ trokšņiem? Daži, kas ir nostākt no apdzīvotām vietām, industriālās rajona vai vēl kaut kur atsevišķas epizodes tiks izspēlētas ar mazajiem strelnieku ieročiem, tad nepielietojot lielos kaujas atbalsta ieročus, bet vingrinājumi neapstāsies, jo mums tomēr ir jāspēj pārbaudīt savas spējas darboties arī tumšos laika apstākļos, kad redzamība ir ierobežota. Un tas ir viens no mācību mērķiem, tiešām pārliecināties, gan karavīri tam morāli ir gatavi, gan mūsu tehniskās iespējas palīdz labāk saprast par to, kā mēs spējam atpazīt pašu sevi vai atpazīt pretinieku un darboties atbilstoši šādās rajonos. Tagad atsevišķās vietās tas būs, bet, kā teicu, tas ir jau tajās mācību izpildes vietās, kas ir
saskaņotas industriālas teritorijas vai arī īstenībā ārpus jau Rīgas, tāda pierīgas piepilsētas rajonos. Es saprotu, tā kā bija citus gadus, ka tika trenētas dažādas pilsētvides kaujas, ka karavīri pārvietojās arī pa ielām ar ieročiem un mācību munīciju. Tā šogad par to cilvēki nav jābaidās cilvēkiem. Šis scenārijs šogad Rīgā ir vairāk tiešām konvencionāli pasākumi, kaut gan būs piekdien atsevišķas epizodes, kur rēģēs uz atsevišķiem incidentiem, pārbaudot mūsu spēju sadarboties ar dažādiem citiem dienestiem. Bet tāds konvencionāli kaujas starp mūsu apakšvienībām, tās ir tieši jau ārpus Rīgas, tas vairāk būs gan Zaķimužas apkaimē novada un Ķeguma un Ķekavas un tajos novados.